tieši pārāk ilgās būvniecības laikā zaudēto Eiropas fondu miljonu dēļ iepriekšējā Stradiņa slimnīcas valde zaudēja darbu un uzticību. Stradiņa slimnīcas jaunā vadība lauza līgumu ar būvkompāniju Velve par A korpusa otrās daļas celtniecību un paralēli iesniedz dokumentus ģenerālprokuratūrā, lūdzot vērtēt iepriekšējās valdes atbildību. Jaunā vadība bija pārliecināta, ka atbildība ir jāuzņems tieši valdei. Tagad pārbaude noslēgusies. Secinājums – prokuratūra nekonstatē pamatu jautājuma lemšanai par kriminālu procesu uzsākšanu. Pārbaudes pamatā bijusi pilnīgi visa saraksta un dokumentu aprite starp būvnieku un valdi 3 gadu garumā. Faktiski jau 6 mēnešus pēc būvdarbu uzsākšanas ir jau pirmās tātad slimnīcas norādes ar to, ka nepieciešams šo darbinieku skaitu palielināt, ka viņš ir nepietiekams. Un tā tas ir bijis sistemātiski. Un, ja no sākuma Velve tā kā atsaucās uz COVID-19, proti saslimstība, arī nepieciešamība pēc šī vakcinēšanās certifikāta, tad vēlāk arī pēc COVID-19 nekas nemainījās. Un joprojām strādnieku skaits bija katastrofāli nepietiekams. Stradiņa slimnīcas samatpersonas tātad ir izmantojušas dažādus līgumā paredzētos instrumentus, kā panākt, lai būvnieks izpilda pielīgto. Piemēram, līguma punkts paredzēja, ka būvdarbu vadītājam objektā jāatrodas visu laiku un jāuzrauga darbi tikai vienā, šajā objektā. Par to vairāk nekā 20 reizes ir uzreikināts līgumsots, jo vadītājs nav bijis uz vietas. Katra šāda prombūtne Velve izmaksāja 500 eiro. Tātad būvniekam bija lētāk samaksāt 10 tūkstošus eiro, nekā nodrošināt, ka tiek pildīts līgums. Ir arī apsvērta vienpusēja līguma laušana, izbeigšana jau 2022. Gada novembrī, taču apsverot visus riskus, šāds solis netika spērts. Prokuratūras ieskatā, ka tobrīd šāda rīcība bija pareiza. Tas vien, ka kāda jautājuma risināšanā ir pieļautas kļūdas vai ir konstatējamas kādas nepilnības, tomēr mums nedod pamatu šo rīcību vērtēt kā nolaidību. Par tādu kriminālu sodāmu nolaidību mēs varētu runāt tikai tad, ja tiktu pieļautas būtiskas kļūdas, bet konkrētajā gadījumā šādas kļūdas mēs nekonstatējām. Pārbaudē secināts, ka amatpersonas regulāri informējušas Centrālo finanšu un līguma aģentūru un Veselības ministriju, kas ir slimnīcas kapitāldaļu turētāja. Tāpēc Rinalds Muciņš par šādu pārbaudes iznākumu nesot šaubījies. Tas, manuprāt, ir sagaidāms rezultāts. Man par to bija pilna pārliecība visu šo laiku, un es uzskatu, ka tās visas iespējamās apsūdzības, kas bija nepamatotas, un tādā uzskatā es un mani kolēģi valdē ir bijusi visu šo laiku. Slimnīcas padomes vadītājs saskata tiešu iepriekšējās valdes atbildību, tāpēc prokuratūras nespēja saskatīt pamatu kriminālu procesam viņu nepatīkami pārsteidz. Bez godīgi sakot, es esmu laikam pārsteigts par to rezultātu. Droši vien, kad ir jāsatiekās ar prokuratūru un jāizrunā detalizētāk, jāsaprot patiešām, kāpēc tā ir, jo mēs patiešām nedomājam, ka tas projekts tika vadīts labi un atbildīgi no valdes puses. Tajā pasaulē, kur es dzīvoju, tā nevarēja notikt. Atgādināšu, ka arī objekta pārņemšana noritēja smagi. Sākotnēji Velve atteicās objektā ielaist visus slimnīcas pieaicinātos pārstāvjus un līdz pēdējam palika pie sava, ka vienpusēja līgumu laust nedrīkst. Pat laban būvdarbi nenotiek, taču slimnīca aicina atsaukties apakšuzņēmējus, lai ar laiku darbu varētu atsākt. Taču viss notikušais par vairākiem gadiem attālinājas ārstu iespējas jaunās telpās uzņemt un ārstēt pacientus. Aikins, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.